Iespējams, tik daudzas dzīvības nebūtu izcisušas, ja cilvēki veikalu būtu pametuši jau tad, kad iedarbojusies signalizācija. Atgādināšu aculiecinieku stāstu, ka nelaimes dienā vairākas reizes un pat neilgi pirms jumta iegrivuma skanēja signāls, kas vairākās valodās mudināja cilvēkus pamest ēku. Taču Maksima apsargs nav virzījis ļaudis uz izē, bet gan devies noskaidrot iemeslu. Veikalu vadību uzsver apsargs rīkojies atbilstoši iekšējiem noteikumiem. Glābēja pieredze liecina, uzņēmumu un firmu vadītājiem vajadzētu būt atbildīgākiem par savu darbinieku un līdzcilvēku dzīvību. Un turpina Judita Čunka. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests regulāri rīko mācības un pārbauda, kā uzņēmumi un firmas ievēro ugunsdrošību. Taču atskanot mācību signalizācijai, cilvēki bieži vien to ignorējot, vienaldzīgi turpina strādāt, nevis teikšu uz pamatēkas. Svarīgi, kā jūs pēc tam, kā iestādes vadītājs, novērtējat šo te situāciju, ka tie darbinieki nav izgājuši ārā, vai nu, kaut vai vismaz darbinieki, ja ne apmeklētāji vai kāds cits, jo vai jūs tiešām vēršaties pret viņiem, vai es nezinu, samazināt algu viņiem, vai izsakat kaut kādus aizrādījumus, piezīmes, disciplināru sodu, jo tas tiešām ir drošības jautājums. Un ja mēs to neievērojam, bet mums liekas, ka tas viss ir, nu, gan jau, ja mums nekas nenotiks, tad, diemžēl, tās sekas var būt tik traģiskas kā šajās dienās. Ka mums ir jāstrādā vēl īpaši ar šiem uzņēmumu vadītājiem, iestāžu vadītājiem, kontekstā ar to, ka viņiem nevis vienkārši formāli ir jāved šīs te mācības, bet viņiem ir jāpiespiež savi cilvēki reaģēt uz viņām. Un ja nesaprot savādāk, tad tiešām ar kaut kādiem administratīviem veidiem, lai cilvēks sajustu, kad ir noteikumi, kur ir jāievēro. Un līdzīgi kā ar jebkuru likumu, ātrumu pārkāpumu, mēs nevaram turpināt dzīvot šajā tiesiskajā nihilismā. Ja nostrādā signalizācija, cilvēku evakuācijai jānotiek vienalga, pat ja nekas vizuāli neliecina par kādiem bojājumiem vai dūmiem, uzsver pieredzējuši ugunsdzēsības speciālisti. Notikusī traģēdija pierāda, ka civilās aizsardzības un evakuācijas plāni faktiski ir tikai uz papīra. Dzīvē tie netiek ņemti vērā. Man liekas, ka mēs neesam gatavi. Varbūt teorētiski izstrādā dažādi civilās aizsardzības plāni, dažādi evakuācijas plāni, bet kā redzēt praksē, viņi diez vai darbojās. Tāds trauksums, es zinu, ka vienīgā valsts pasaulē, kur es esmu dzirdējis, kad ir Japāna, kur katru mēnesi notiek šīs trauksums un kur cilvēki tieši reāli evakuējās, jo viņiem arī savā laikā bija šī traģēdija, kas bija saistīta ar zemestrīci, protams, ļoti daudz cilvēku aizgāja bojā un tādēļ viņi arī gatavojās. Mums, protams, mūsu platuma grādos, nu tas tāds, man liekas, to nevarēja neviens vismurgākai no sapņot kaut ko tādu paredzēt, ka kaut kas tāds mums var notikt. Ugunsdzēsēji jau sen cenšas panākt, lai katrā mājā obligāti būtu signalizācija, kaut vai dūmu detektori, jo tas paglābtu daudzus. Taču arī šie aicinājumi bieži paliek nesadzirdēti. Judita Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.